Labrīt, 9:37 minūtes, otrdien, 19. augusts, Melānija un Imantei vārdiena mums viesi. Mums šobrīd brīnišķīgi viešņi studijā, talantīgā Emīlija. Labrīt, Emīlija. Labrīt. Vispirms par mūsu rīta tēmu. Mēs šorīt ar klausītājiem runājām, ja tev būtu jāizvēlas viens vecums, kurā dzīvot visu atlikušo mūžu. Kurš tas būtu? Vai tev ir vispār ideja? 45. 45, bet tev vēl ļoti ilgi jādzīvo līdz. Tāpēc jau man liekas, ka to varētu mūžīgi darīt, jo es neesmu, man vēl puse no savas dzīves jānodzīvo, lai tur būtu. Mēs tieši ar Valdi spriedām, ko atbildētu tādu gados jauni cilvēki. Tas noteikti būtu kaut kāds vecums. Kāds ir tavs priekšstats par 45 gadiem? Kas notiek 45 gados? Kāpēc tieši tas? Tu esi stabils, tev ir noteikti jau ģimene, tev ir savu vietiņu, tu esi noparkojis savu dzīvi. Ne tā kā jauniešiem vēl mētājās un domā, kas es vēlos būt šodien. Man liekas, ka tas vecums ir jau, ka tev ir pieredze, bet tev ir arī nākotne. Tev vēl ir jāpastrādā, lai dabūtu savu pensiju. Emīlija šobrīd stāsta par mums. Jā. Par mums. Man šķiet, ka tā kā tas ir, ja man ir jāpasaka, ja ir jāpasaka kāds cilvēks, uz kuru es gribu skatīties un teikties, tad tas ir vienkārši pieaudzis cilvēks. Iedomājies. Un tad, kad es nodzīvoju līdz 45, tad tieši tā es arī domāju. Ak, Dievs, pasaka, Dievs nekad negribētu būt atkal 20 vai 30 gadus vecs. Labi, Emīlija, bet ne par to tas stāsts šai rītā. Bet tas ir tik abrīnojami, ka tu to tā redzi jau tagad. Es gribēju pievērsties tavai daļradēji un taviem jaunumiem. Tu esi laidus klajā jaunu dziesmu Pašam būt. Kāds mūsu klausītājs varbūt ir dzirdējis kādā mūzikas ceremonijā, apbalvošanas ceremonijā. Tie klausītāji, kas bija uz Hertz koncerta, arī šo dziesmu dzirdēja. Un tūlīt ievērtēs arī visi pārējie mūsu klausītāji dziesmu Pašam būt. Jā. Labi, spēlējam dziesmu un pēc tam pēc kādu brītiņu parunāsim. Jo tev ir vēl kāds jaunums par sestdienu. No labrīt, 9:45 minūtes. Emīlija, mūsu šīs dienas viešņa. Mēs tikko dzirdējām dziesmu Pašam būt, kas starp citu izskanēs arī šo sestdienu, 23. augustā, kad Emīlija būs īpašais viesis Prāta vētras koncertā Mežaparka lielajā aizstrādē, kur viņa atklās vakar jau 19. Es saprotu, ka jūs abi divi ar Kristu Noā atklāsiet šo vakaru. Jā. Kā tu tur nonāci? Un kā tu jūties par to? Diezgan bieži man sāk uzdot šos jautājumus. Labi, cits jautājums. Kas ir tev mīļākā Prāta vētras dziesma? Tavas mājas manā azotē. Tā dziesma, ko arī izpildīja X-faktorā. Cik skaisti. Zini, kas pirmā doma man ienāca prātā? Būs tāda diena, Emīlija, ka Prāta vētra iesildīs tevi. Man liekas, ka man tad jāsagaida tie 45, bet tad es laikam nemocīšu džekus, lai atpūšās. Es viņiem vipu. Bet viņi būs kā Rolling Stone līdz 90. Emīlija, kāds ir bijis tas ceļš no uzvaras X-faktorā tagad līdz paskaties Prāta vētras koncertu iesildīšanai Mežaparka lielajā aizstrādē? Mēs te skaitījām, pagājis ir pusotrs gads. Nevar būt tikai pusotrs gads. Jā, pusotrs gads. X-faktoru. Pusotrs gads tikai. Jā, decembrī būs 2 sanāk. Kaut kā tā varētu būt. Tev paveicās ar mentoru, man šķiet. Man ļoti paveicās ar to, bet man liekas, ka man paveicās ar to, ka mēs bijām uz viena viļņa, lai mēs būtu gatavi strādāt un Tas runā par producentu? Par Jauškā bija mentors. Jā, un tas, kad viņas neatlaidību un pacietību ar mani arī auklēties reizēm, kad man liekas, ka kāpēc es vispār šo visu sāku, ir jābrauc prom atpakaļ uz Norvēģiju, šeit taču nav nekā. Un tas, kad man laikam ir tā ļoti lielā mīlestība par to mūziku un skatu, un kad es jūtos ļoti, ļoti dzīvi, kad es esmu uz skatuves. To tavu mīlestību var just, klausītāji jūto tavu mīlestību, tāpēc arī dzīvo līdz tavām dziesmām un gaida jaunās dziesmas. Un es saprotu, ka šajā rudenī sagaidīs arī jaunu albumu. Jā, mēs ar komandu šobrīd aktīvi strādājam pie tā, lai šis albums taptu un rudenī jau nonāk pie klausītājiem. Jā, kas mums piebilstams ir par to, ir pirmais albums no manis. Negaidiet neko wow, neko lielu, jā. Jo mums, man liekas, ar komandu ir viens domgājiens, kad, ja tas ir pirmais, tad tam ir jānāk no sirds, tam ir jānāk no manis. Mēs neesam runājuši par to, ka vajadzētu kādu pieaicināt, lai uzraksta man dziesmu, tam ir jābūt maksimāli daudzam darbam no manis tieši, un jā,
tam vajadzīgs arī laiks, tāpēc varbūt kaut kāds konkrēts datums, periods vai kas tāds nav. Bet tu mums dod ziņu, kad būs, un mēs tev gaidīsim atkal ciemos. Bet gan mūsu klausītājiem arī vēl viena Emīlijas dziesma Noticēt sev. Man šķiet ar ļoti, ļoti, ļoti svarīgu vēstījumu un atgādinājumu mums visiem. Paldies, Emīlija. Paldies. Lai izdodas. Paldies. Radio Skonto.